Labvakar, cienījamie hokeja līdzjutēji. Otava, Kanāda un šovakar te arī tiks aizvadīta hokeja spēle ar Latvijas U20 izlases līdzdalību. Un spēlētāji, kuriem ir pieredze arī pieaugušo hokejā. Un te vai visi ar tādu pieredzi ir. Protams, te ir spēlētāji, kas spēlē Ziemeļamerikas līgās, bet pirmās minūtes. Aizsardzībā Bulāns Ciuns, kā arī, protams, liels spēles apjoms un arī liela loma komandā. Bulānam gandrīz 24 minūtes, bet te meties pēc iemetiena un arī pildo vārtos. Latvijas komanda nonāk zaudētājos pašā spēles ievadā trešdaļā. Standarta situācija un pēc iemetiena pārāk ar vāciešanu lūk, pat nebija piespēle nepieciešama. Savās arī tika līdz metienam neviens nespēja patraucēt šajā epizodē Simonu Saidlu, kuram šis ir pirmais vārtu gūms turnīrā, pirmais rezultatīvitātes punkts arī turnīrā. Nu, redzam, kā visam mēģina sekot līdzi arī Felbergs. Te pavisam nedaudz garām sāktam arī Felbergs. Ārā no zonas izdosies arī tagad tik. Tāvis Līvšiks, uzbrukuma zonā. Iepriekšējais spēles vārds autors sāc tagad. Izdara mētienu, meties bloķēts. Nav nācis un kāps laukumā šajā turnīrā, bet tikmēr uzbrukuma zonā Latvijas izlase. Uļānskis no distances plēšību uz vārtiem. Tagad rīp nav piespiest un tikai tagad tiek tā klāt. Vācijas ārzēs Līnus Vilārds. Un pēdējā epizode pie Vilārdu vārtiem. Atcitrībuši šobrīd blāks varēs. No vārtu priekšas Lāns plauks, meties otrs, meties un arī te tiek galā. Vilārds divi vārtiem. Tagad uzvarēts Ziemeļs. Vācija izdara mētienu no distances un arī pildo vārtos. 0-2. Edvins Stromans, Ķelnes Haie no komandas sistēmas spēlētājs, 6 spēles arī Vācijas Tellīgā viņam šajā sezonā. Lūk, redzam. Spēcīgs plauks mētiens un maz redzēja tur arī Līnārs Felbergs. Pret Kanādu tomēr arī Vācijai jātur zaudējums ar 0-3, 2 reizes. Tev iespēja lūk vārti! Šādi ir jāatbild. Latvijas izlases spēja samazināt rezultātu starpību līdz minimumam. Skatāmies vēlreiz atkal standarta situācija un iemetiens. Labi nospēlē, dodoties pēc ripas. Skatāmies šeit noslēgumā Mateiko, bet dodoties pēc ripas. Tas bija Osmans, ko savāc to izcīnīja. Un Mateiko viņš atrada zibenīgi. Tā aizvārta. Sārga palaist rīpu. Felbergam, te vēlamies mēties un arī pēc cimdā vārds sargām. Pazaudēt rīpu neitrālajā zonā, tagad pārspēks uzbrukumā ar Vācijai. Te rietā pret diviem. Iespēles vārtu priekš. Pārjotais vārdsargs no viena puses uz otras pusi un te no distances puses mēties vārtiem. Tas ir saglāts, cīt rīpu. Felbergs neredz, kur paliek rīpu ātri un iekšā vārtos, lai nofiksēt un rīkojas perfekti. Lūk, redzam ātri. Nu lūk, šeit, jā, lūk, kāpēc rīp uz malas hokeists. Otrā virzienā. Jonskijs un otrā pusē. Pēdējā brīdī apturēts ir mēģinājums gūt vārds Latvijai. Bet tagad iespēja no distances Osmans met vārti! Latvijas līdzina rezultātu. Bruno Osmanis. 4. rezultatīvitātes punkts viņam. Redzam, uzvarēts iemetiens, un šeit līgās jau uz brīdi, ka arī izmetīs ārā no zonas Vācija. Vincenbergers tur bija pie zilās līnijas, bet Osmans rīps savāc un lūk. Ielidotā vārtos, kaut kur vēl pavisam nedaudz, kāda tā aizskāda iepratīm pašiem vārtiem, bet redzam te, jā, lūk, te arī pildo vārtos. Spēle uz zilo līniju, pusotra minūte vēl skaitliskajā mazākumā. Sūfs, mētiens, Felbergs, arī pasībā priekšā tā nav bloķēta, krīt Felbergs un mētiens garā vārtiem, pazaudēs ar 0 vārtā, tāpēc arī ir šāda garā pauze, pirms tam un iespēja Latvijai nokārtot uzvaru šeit, mēties no savas autobusu vārtī! Lūk, vēlreiz, no neērtās viņš to izdara. Skaista epizode. Latvijas izlase 3-2 ir vadībā.
Iespēja pa labi mēties Vārti. Ātri izspēle un Lewandowskis iemet ripvārtos un rezultāts jau atkal ir neizšķirts. Viņiem ir vajadzīgi vārti, lai ielaustos cīņā par ceturtajā finālu. Jo sistēma šeit ir pavisam vienkārši nosacīt, bet Latvija izcīna punktu, Latvija ir ceturtajā finālā. Vācija izcīna uzvaru un gaida, kā Latvija izcīna, vai te izcīna uzvaru pret Somiju. Uzpalies Ozolātu, bet tagad vienatnē! Slidot vārtus, sargi izdodās, bet arī vārtus sanāk šoreiz apsvilk Hendelam. Hendels atmeļas vārtu priekšspēlē, tur mēģina samainīties vietām ar Lenī Bols. Mateiko 2-1, Mateiko. No vārds priekšspēlēties Vārtī, Mateiko. Latvija izcīna uzvaru un vēlreiz Kanādā skanēs Dievs svētī Latviju. Hendelu un lūk, skatāmies, kā Mateiko pasvēd rīp uz priekšu, uzbrukuma zonā. Āņu manevrs arī paliek pat pie viņu un tieši iepratiem vārtiem. Šāds mēdiens. Un tā kārtīgi dāvā. Jā, gribēja vēl plašāku manevru, bet ripa turpat pret slīdu atsitās un teicam pozīcija aizbrauc aizsargs projām. Visi ir prom. Viens uz vienu pusi, otrs uz otru pusi. Tikai jāizdara mētiens un Mateiko to dara lieliski.